Šajos pagrabos mocīti un miruši vairāki pret Tučkas valdību vērstie cilvēki, pēcāk arī ebreji. Taču tā ir tikai daļa no notikumiem, ko piedzīvojusi šī pļaviņu ēka. Pirms pāris gadiem bija plānota tās nojaukšana, taču nu rūpi par to uzņēmusies vietējā biedrība, kura ir lieli plānu uz ēkas atjaunošanu. Trauksme tika sacelta pirms vairākiem gadiem, kad pļaviņu doma bija izlēmusi, ka tā nav izdevīga šo ēku uzturēt, tāpēc paņemsim un nojauksim par milzīgu naudu, notīrīsim vietu un iekārtosim stāvvietu. Un tad sekoja parakstu vākšana šeit pļaviņā, sabiedriskā doma uzvarēja. Pirms vairāk nekā 100 gadiem tā būvēta kā liķiera fabrika. Vēlāk to pārņēma Tučkas režīms, taču pēc bolševiku padzīšanas Latvijas armija, izveidojot tajā Latgales divīzijas štābu. Vēlāk to pārņēma Sarkanā armija, bet pēckara gados tajā izvietojās skola un pašvaldība. Tā ēka parāda to, ka Pļaviņās bija strateģiski militārs nozīmes objekts visu Latvijas mērogā. Tāpēc es domāju, tas ne tikai pļaviņiešu uzdevums atjaunot šo ēku, bet vismaz pus Latvijas. Es pielīdzinātu šo karavīru rindu 11. novembra krastmalē, apmēram tā, jo tas man ļoti fascinē. Ēkā paredzēts izveidot izstāžu ekspozīcijas, konferenču mācību zāles un sabiedrisko aktivitāšu telpas. Māja atrodas arī vietā, kur pavērst skats uz mūsu Daugavu, uz Likteņupi, un tāpēc mums ir doma, ka bez šī vēstures stāsta pļaviņu par neatkarības karu, par pļaviņām brīvvalsts laikā. Šeit varētu būt stāsts arī par atmiņu Daugavu. Par Daugavu kāda tā izskatījusies pirms apludināšanas, jo šeit zem ūdens ir ļoti daudz kultūru vēsturisku vietu, kas tomēr kaut ko nozīmē mūsu pašapziņai. Atjaunošanas darba izmaksas lielākoties seks saņemtie ziedojumi. Lai katram ziedotājam būtu piederības sajūta, mākslinieks Jānis Strupulis izveidojis ziedojumu zīmes. Būtiski, ka katra no tām esot unikāla. Parasti jau pēc 50 sāk domāt cilvēki, starp citu, ko viņi izdarīs šeit dzīvē un ko es sevi atstās. Ja? Noziedos to piecīti, tā ziedojuma zīme būs, viņam mājās ceru neizmesta, un tas paliks nākamam paaudzēm, mazbērni. Kādu reizi ies garām šai ēkai, pateiks, jā, reku mana vecmāmiņa vai vecēti, viņš reku, tā ir tā ziedojuma zīme, kuru viņš noziedoja. Ir arī tas tencinājums virs 200 eiro rāmītī. Es jau to vizualizēju, kā būs, kad ies pa parādas ieejas durvīm. Pirmajā stāvā, foja telpā noteikti būs, kamēr es būšu pie teikšanas, būs liels stends, kur tiks visi šie ziedotāji minēti. Šeit ir tāda Latvijas vēsture, te faktiski ir ļoti daudzreiz mūsu tautas likteņgaitā izšķīries Latvijas liktenis. Lai šo Latvijas sarežģīto vēsturisko likteni parādītu un arī celtu mūsu pašapziņu, ka mēs par spīti tam esam izdzīvojuši, ka mēs esam stipri, ka mēs esam arī 20. Gadsimtā divas reizes uzvarējuši, pļaviņas tam vislabākais apliecinājums. Un, tas ir tāds Latvijas, varbūt vienā namā iemiesots brīvības piemineklis. Savadīsim kārtībā jumtu. Tad varēs sākt ar augšējo stāvu veidot kosmetisko remontu. Nav teikts, ka mēs arī strādāsim pie šī objekta, 2 gadu laikā mēs savadīsim kārtiem 10 gadi, varbūt 10 gadi, varbūt ilgāk, kas to zina. Bet jūs to izdarīsiet? Es savas dzīves laikā, ja es pasaulīju kaut ko, tad es to daru. Es kā zemesargs nevaru solīt un nedarīt. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.